Re, viss ēters ir te! Stājoties spēkā ārkārtējai situācijai saistībā ar Covid straujo izplatību, Covid certifikāts jāuzrāda un jāpārbauda daudz viet. Nereti gan pārbauda tiek veikta nepilnīgi. Par to eksperimentu laikā pārliecinājās Ilja Kozins. Zaļā un sarkanā zona līdz ar Covid-19 saslimstības strauju kāpumu tā ir jaunā realitāte, kuru koncentrēti raksturo vārds certifikāts. No 11. oktobra nevakcinētajiem Latvijas iedzīvotājiem ir pieejami tikai pirmās nepieciešamības, jeb pārtikas veikala, aptiekas, degvielas uzpildes stacijas. Lai nopirktu apģērbu vai smaržas, pieejas veikalā jāuzrāda derīgs COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāts kopā ar pase vai personas apliecību. Lai pārbaudītu, cik kvalitatīvi tiek veiktas šīs pārbaudes, es izvēlējos 5 nejaušas vietas Rīgā. Piemēram, tirdzniecības centra Rīga Plaza tās augtajā zaļajā zonā, laiši tikai ar COVID-19 certifikātu un pasi vai ID karti. Arī šeit, saimniecības preču veikalā Depo, notiek COVID-19 certifikātu pārbaude. Atšķirībā gan no tirdzniecības centriem, šeit kā personas apliecinošs dokuments der arī autovadītāja apliecība. Identiska situācija bija arī Vecrīgas kafejnīcā Costa Coffee. Pie kases darbinieci noskanēja Covid certifikātu un palūdza dokumentu piebilstot, ka der arī autovadītāja apliecība. Tas gan neatbilst likumam, jo personas apliecinošs dokuments saskaņā ar likumu ir vai nu pase vai ID karte. Arī divās atlikušajās eksperimenta vietās konstatēja nepilnīgu COVID-19 certifikāta pārbaudi. Piemēram, veikala City Outlet darbiniece noskanēja COVID-19 certifikātu un palūdza nosaukt personas kodu pirmo daļu. Savukārt kafejnīcā Purģi Gastropub noskanēja COVID certifikātu, bet personas apliecinošu dokumentu nelūdza uzrādīt. Uz to, ka Covid certifikātu pārbaudes bieži vien tiek veiktas nekvalitatīvi, norāda arī Rīgas pašvaldības policijā. Lielākā problēma, manuprāt, šobrīd ir tieši šīs izklaides vietas, kurās to īpašnieki nepienācīgi pārbauda šos te certifikātus. Un, ja mēs konstatējam, pieņemsim vienu šādu gadījumu, tad mums attiecīgi jāpārbauda ir visas šīs personas, kuras atrodas konkrētajā vietā. Turklāt Latvijas televīzija no kādas skatītājas ir saņēmusi ziņu par gadījumu, kad persona iespējams ieradusies veikalā ar svešu COVID-19 certifikātu un personas apliecību. Šādos gadījumos pakalpojums sniedzējiem ir jāvēršas policijā. Ilja Kozins, Aigars Kovaļevskis, Andris Sarma, Latvijas televīzija.